skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors. Labdien! Krievijas tūristi Latvijā ir ļoti ienesīgi. Rīgas mērs Nils Ušakovs ir pat aprēķinājis, cik tieši. No Krievijas viņi tērē vairāk nekā vidējais turists. Vidējais turists braucena laika tērē apmēram 500 eiro, un vidējais turists no Krievijas tērē apmēram 1500, kas ir ļoti liela mēra vairāk. Tātad Ušakovs saka, ka vidējais turists brauciena laikā tērē 500 eiro, kamēr turists no Krievijas 1500 eiro. Dati rāda, ka vidēji Norvēģi tērē daudz vairāk nekā Krievi. 511 eiro, kamēr Krievi 356 eiro. Par Krieviem daudz vairāk tērē arī Briti, Dāņi, Nīderlandieši un Beļģi. Krievu turisti Latvijā uzkavējas ilgāk nekā citu valstu ceļotāji, taču vidējie izdevumi ceļojuma laikā Krieviem ir mazāki. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem, turists no Krievijas diennaktī tērē vidēji 50 eiro un pavada šeit aptuveni nedēļu. Tādējādi brauciena laikā tiek iztērēti 356 eiro, nevis 1500, kā apgalvo Ušakovs. Salīdzinājumam, Norvēģi turists Latvijā atpūšas 4 diennaktis un diennaktī tērē vidēji 125 eiro, kopumā iztērējot virs 500 eiro. Secinājums – Ušakova nosauktie krievu tūrista tēriņi Latvijā ir tālu no patiesības. Attīstīto Eiropas valstu ceļotāji Latvijā tērē daudz vairāk. Ja gribat redzēt mūsu aprēķinus un informācijas avotus, meklējiet LSMLV vai 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors.